Ты встретишься с ним? На, отвесь. Ты килл ебал. Come on, play this play. Go on, mate. Man cēs 5 km palika. EJ! Vai, kur tu brauc? Jā! Orbit ir desis. Davai, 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 cik tu... 100 pings, tirs, blē. Cik? Kas tev pingu nav? Nu, man māma izmanto Wi-Fi. Man kāds sapinis. Māma izmanto Wi-Fi, tāpēc, ka... Nomierinies, viss čotka. Tukšā? Jā, es tik savu treleru paņēju. Man ir 12 gandži. Bet tā es uztaisīju tā, lai viņš... Normāli ripu. Šitie tie ap... Ripu, mēs tur lēkājām. Ahahahahahaha. Rečka nav. Es jau sapratu, tu arī pavēl pateici, nākuļ. Kas te tagad notiek, ja bītīt matos? Nihuja tev pings, blēt, tūkstot sirds. Ai, blēt! Tūkstot sirds, 23 tev, jo man vispār... Tev bija viena diena 5 tūkstoši, tev man neizsipa. What the fuck? Stam man teist. Bļai, tas bremzēs, nākuj! Jopcik! Bremzē. Tu pavēl pateici! Tu pavēl pateici! Lē. Tu pavēl pateici! Tu pavēl pateici! Bļēģi! Zini, cik jūg nav spēlēts, ir? Zaķi man jau vrezo. Nē, tam ir daudz. Zaķi ir vrezo, tu mani drug. Jā. Pagad, te ir nav collisions, ā, ir. Man pat bija recordings ieslēgts. Bļēj, bet nu šitā te no... Nē, es tur iebraukšu. Nu, bļēd, es pēc spoguļiem toču parkojos. Bļēd, bet tās pīsaks, tas ir pīzēs, bļēd. Evo, Serjoga, tu man dzirdi? Ja.
Es ir Joga. Uldī. Нет вообще ни одного груза. У меня в World of Trucks нет вообще ни одного груза. Я взял простой груз, но я поеду до Парижа. Чего ты говоришь? Дулась, растет. Не, мне есть, надо тогда, наверное, поспать, поспать, но я не поеду. Блять, кас там Рестедам тут рез. Я сегодня уже возил эти грузы. Короче, мы с парой сбрался. Ну, я, бет, ма... Es braukšu tukšā. Tu te? Dienā. Kaut kas ar Discordu. Elu, dzirdi? Halo, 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 halo. Braucam vai ne? Jā, man Discords nokārās. What the fuck? What the fuck? Ei! Kuram tā mazāņi ir botai? Nē, es ir jau, ka es ieturēs no tajiem vairāk lielāku distanci. Pizduj, bre. Tas tā kā jaunatīs. Kas? Tas, kas ar to maņu kā aizgāja. Kāda maņa? Nu, tikko aizbrauc garā. Bļēd, cik man tonnas man? 90, šķi neiet. Viņi, bļēd, uz 90, paņēm esam 10. Man jau dodzīt, bļēd. Bļēj, tev tak ir cinkotā mašīna, vai ne? Nē, man tāds neiks. Nu labi, man šitas ir cinkotais. 500 kaut ko dzīt. Un šitā vispār uz poliju atbrauk. Tu ir tur apgāzīsies. Baļa, man soļķi vajadzēs. У меня 19 тонн, но тяжело идёт машина. Аналогично. Но у меня ещё движение. Bremzē. Jā, es jau saprotu. Kur tas tā hujā izbrauc? Ahujā izbrauc! Kur tas tā hujā izbrauc? Mēs tev vienmēr uz kaut pilnu klapu brautām uz tiem apriem. Saku, es te palido, es restu aizlido, nesaizlido, un es restu to dirsā neielu. Bet no bremzes piedu, nāk. Tikko rītēļ pieskārās, bļēt, ir pašas pakaļas apstājās. A tu rūcīti nerāv gadījumā brīžiem? Tas ar boigi ātri noraģē. Kur, bļēt, lidojumā nāk? Nu jā!
tā mēs uz ostu atbraucam. Nu, okei, okay, labi. O, uz kuriem tad celsies, jāskatās? Uz Helsinkiem, pēc tam no Helsinkiem uz Tavernu. Sapratu, poņel. Mēs uz Parīzi to, laikam, pa nāviņu. Nu, labi. Arī viss pļos no pa nāviņu, kad vismaz kādu var nobanot. Nē, restits ir normāls. Priekā no tā mašīna ir kaut V8, kad bez gluša kabļa. Oi, bļēt, tas tu kas apgāzīsies. Bļēt, tu pats neapgāzīsies. Nē, nu tas ir pizdēts. Tāpēc, ka viņi ir uzlikuši to mīksto huiņu. Labi, veģis jums netrūcēšu sievišu. Davai, Jūdi. Ja kaut kas rakstī... Te... WhatsAppā. Raksti Twitchā. Bodo iepazīšanās. Ko? Ko tur tikko pateic? Man roči Gmailā ir iepazīšanās klubiņš. Un tur ir tik daudz vecinis raksta. Sveiks, seksīgais, negrib iepazīties. Es tepat blaks netālu esmu. Gmail? Nu, ne Gmail, bet mails kaut kāds, man karāši. Tu, bļēt, vecenis, tu, bļēt, sakot, no 20, 45 gadīgi stādas raksts man ir vēl, bļēt. Nu, bļēt, veci, tāpēc, ka tu skaists jauns esi. Ats, bļēt, tur pizdēts, vai tu kaut ko rakstīt, tu tur, bļēt, stāvina. Tur, karāši, nauda jāgūdina. Protams, jā. Bet ne. Ka es īsti vēl nezinu, ko es meklēju, bet nu ir padomāju. Bļēt, ja pizdēts, man tikai bombardē un bombardē, veca neviena būtu. Nu, Liepājas, ja no viens būtu. Tā, tu! Veci, ja tev prezes ir, tad viena... Vēl, man šitā būs jālēk plus 18 bitīt, man. Veš, tikai, bļēt, es tikko sačukrējos, nē, nesačukrējos. Ja to viņi ar cauriem dražās, tāpat apties tik stikai jau, bļēt. Mazs tikai jiem bļēt. Jau tik gadu veci, nahuj, cauri, bļiet. Ah. Bļiet, cip izvajag. Bļiet, nu kur tik smagi iet tā mašīna? No. Bļiet, gnis tabā, ne tajā huiņā iepi. Tas ir ilga. Bļēt, man likās, ka tu tūlīt apmetīsies. Emī, zeļnā. Bļēt. Dalam drūk trasu, bļēt. Sam te trusie, bļēt. Kva? Bļek, mēs tālu nāsājāmies tagad, tas pizdēt. Bļek, man vēl lādējās. Tā, bļek, kur ir nākas, suka, bļek? Bet tie jau sen gabalā būs. Nākvien man izskikoja ārā. Nezinu. Kas tas pa prikalu tagad bija?